Vai, kāds grieķis dievs. Vai. Man liekas, ka Valdis tev izvēlēsies. Tu būsi īstā. Tu esi tā jums teicis. Ko jūs vēlaties par līga viņu? Mīļos notiņu vēlos es, kaut tu dziedātājs man būtu. Dziedāt nemāku? Manai meitai mīlas vārdus, tu caur dziesmu pateikt spētu. Gribētos kādu dziesmiņu, nu kādu māziņu, lai tomēr manai meitai nodziedātu. Nu? O, tagad ir. Mīlu tā, tā dienā pirmajā. Kaut esi tālumā, tas nemainīs nekā. Es tevi mīlu tā, un tici būs vienmēr tā, kā dziesma skanīgā, tev vienai veltīgi tā. Paldies! Bet meitu vēl tev neatdošu. Pelīte. Izlaidām vienu. Vienu izlaidām. Vienu izlaidām. Atpakaļ nedosim mēs tik ātri tā nedosim viņu. Nedosim tik ātri? Jā. Putniņš tu mans. Putniņš. Aplausi! Rā! Jā. Paldies, notiks. Paldies. Nu tad līga viņu dosiet? Dosiet? Nē, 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 vēl nē. Paturi sev, dod man to manu līgaviņu. Bet varbūt šitā ir īstā, paskaties, kurpīte varbūt. Bet paskaties, kādīgi, tu pat atstiņās neesi ieskatījies. A, kurpīte neesi uzmērījis? Nu, nē, es jau zinu, tu jau pēc pēc, es jau zinu, ka tā nav īstā. Šī būs īstā. Šī būs īstā līgaviņa. Šitā, man liekas, īstā. Tā ir īstā. Šitā ir īstā. Bet paga, paga, piemēri, kurpīte, ja negadījumā kā dviņu māsa. Bet vienīgi jāpļauj meitai un man sapucēties, jā. Thank you.
Neli un Valdi, es jums jautāju, vai jūs labprātīgi un pēc sava sirds aicinājuma gribat doties laulībā? Jā, gribu. Jā, vēlos. Vai esat gatavi visu mūžu viens otru mīlēt un cienīt? Jā. Jā. Vai esat gatavi laulībās dzīvē saņemt Dieva svētību un bērnus un audzināt viņus pēc Jēzus Kristus un viņa baznīcas līkumā? Jā. Noteikti jā. Visas atbildes pieņemtas un pareizas. Tā kā jūs vēlaties noslēgt laulību, tad Dieva un ticīgo priekšā sniedziet viens otram roku un sakiet laulībās vēresta vārdus. Es, Valdis, ņemu tevi, Nelija, par laulāto sievu un apsolu, ka būšu tev uzticīgs, kā laimē tā nelaimē, kā veselībā tā slimībā, lai tevi mīlētu un cienītu visās sava mūža dienās. Es, Nelija, ņemu tevi, Valdi, par laulāto vīru un apsolu, ka būšu tev uzticīga, kā laimē tā nelaimē, kā veselībā tā slimībā, lai tevi mīlētu un cienītu visās savās mūža dienās. Ko Dievs savienoto cilvēkam nebūs šķirt, saka Kristus. Šo laulību, ko tagad noslēdzāt, es katoļu baznīcas vārdu apstiprinu un svētīju Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā.
diezgan lielas čēlītes ir. Nu, mēģiniet. Lai jums būtu kuklāka ģimenīte. Nu, priekā, jā. Ir trīs. Jā, ļoti labi. Tā, paldies. Nu, vai šeit ir kāds vīrietis, kurš var pretoties augstspējušu kurpju valdzinājumam? Vai jūs nedod uzreiz mieres līgumu? Tā, tūdaļ, sakārtosim. Tā, droši ceļam galvu uz augšu. Tā, ceļam tu galvu uz augšu, droši. Tā, dāmas un kungi. Tad piekārtosim, jā, lai mēs redzam. Tā, un kā tad tas mazais prasīs ēst? Ar aplausiem mazajām dāmas un kungi. Tātad, droši var pieiet pāt, aptaustīt, apčamdīt, var paraustīt aiz spalvām, otrā pusē kungi ciešās, jā? Ja nu gadījumā šitas nav, tad... Labi, tā, tad palūksim šīs kājas īpašnieku pacelt galvu augšā. Ir, dāmas un kungi, ļoti labi, bet palūksim arī šīs kājas īpašnieku pacelt galvu augšā. Tātad, variants numur divi. Tā. Tā. Šitas ir vislabākais. Var paraustīt aiz spalvām arī tās dāmas, jā, tur aiz kā. Nezinu, bet nav viņas te. Nē, nu varētu būt, tas it kā tev bija cits. Viņš manīkīs jau. Ok, labi, tad šīs kājas īpašnieks palūksim piedzeldēs kājas. Es zināju, ka nav. Svarīgāko dzīves posmu. Mums ir tas gods piedalīties šajā skaistajā notikumā, kad to jauna un skaista ģimene. Mums gribētos no visas sirds jums novēlēt, lai jūsu turpmākā dzīve būtu tikpat krāšņa un prieka pilna, kā ir šīs kāzes. Es atkārtošos, man tiešām ir liels gods būt te jūsu kāzu dienā, tik svarīgā brīdī būt kopā ar jums sēdē jūs blakus.
Atkal klāt ir rīts. Un kā vienmēr un pat ja miglā tīts tas šoreiz būtu esi man šo šitai tai saulei vienai aizemīglās tā spīd aizemīglās I want to be there.
Ministrā, dāmas un kungi, Vidija Hjustonē! Kopš bērnības bijām ar Valdi pazīstami. Kad es vēl maza meitene vēlējos laiku pavadīt ar savu krustēm un viņa draugiem. Laikam ejot, katrs sākām dzīvot savu dzīvi, bet 7 gadus atpakaļ mūsu liktenis pamazām saveda kopā. Nelli jūs pazīstu jau tikpat kā visu mūžu, jo viņa ir mana drauga krustmeita. Jau kad Nellijai palika 16 gadi, sāku mest uz viņu acu. Atceros kā šodien. Tik ļoti simpātiska, skaista, jauna, vienmēr enerģijas pilna, ļoti smaidīga. Tā bija piedzīvojuma pilna vasara.
kad tikko skola bija pabeigta un sāku gatavoties studijām Rīgā. Nu tad beidzot Nelijai palika 18 gadi. Skaista, stalta princese, pameta laukus un aizgāja mācīties uz Rīgu par juristu. Pēc kopā pavadītiem Līgo svētkiem, kur jau saņēma uzmanības apliecinājumus no valda, vēl nelikās, ka tas viss varētu aizvestīts kaut kam nopietnam. Viens vakars pēc otra, un nemanot jau vairāki, vakari tika pavadīti kopā. Nu, Nelija man ļoti patika. Nu, kā varēja nepatikt kādam tāda meitene kā Nelija? Tik ļoti skaista. Slaida, jauna, gudra, mērķtiecīga un tas žilbinošais smaids. Kā viņai piemita visas labās īpašības, kuras vien katrs puisis vēlētos redzēt savā meitenē. Viss tikai tikko bija sācies un es jau devos dzīvot uz Rīgu, kā arī Valdis aizbrauca uz Norvēģiju uz veselu pusgadu. Kad ziemā atkal tikāmies, bija sajūta, ka atkal iepazīstamies no jauna. 2013. gada 11. jūlijā Nelija man uzrakstīja vēstuli uz papīru. Atdeva to man, izlasīju. Kā izlasīju to, tā biju tik priecīgs, ka arī Nelija ir simpātijas pret mani un tā mēs sākām mūsu attiecības. Tieši valdu neatlaidības un pārliecības dēļ mūsu attiecībām tika dota iespēja, kas izvērtās par kaut ko ļoti skaisto. Izskatās, ka rūgts. Rūgts. Oh.